zinu. Ei, nu ej. Klausies, tu nepieķeries tam bērnam par daudz. Tas nav tavējais. Lai nav. Bērns paliek bērns. Tas ir par sapņu nepazaudēšanu. Manuprāt, ka filma ir mākslas darbs. Dzejiska, poētiska valoda un stāstījums. Bet dzeja ir atkal visām paaudzēm. Būtu labi, ja šo filmiņu noskatītos ģimenes kopā. Dažādi paaudžu cilvēki kopā, jo viņi katrs, es pieļauju, saskatīs kaut ko pavisam citu. Tu redzi šo multenīti un tu redzi, ka tas ir Rozes Stiebras darbs un tas attiecās gan uz to pašu vizuālo, gan arī uz to pašu domu. Viss kopā. Tas ir kaut kas liels. Šis ir notikums, kuru jānāk un jāskatās. Saule braucā debesīs.